Bet sabiedriskie mediji Latvijas televīzija un Latvijas radio ilgu laiku ir viena no Eiropas Savienībā visvājāk finansētiem. Naudas piešķīrumu par kritiski mazu un hroniski nepietiekamu atzīst arī sabiedrisko elektronisko plašsaziņas līdzekļu padome, kas kopā ar Saeimas deputātiem, ministriju pārstāvjiem un mediju vadītājiem turpina spriest par risinājumiem. Šis ir viens no jautājumiem, kas aktualizējies lemjot par vienotu sabiedrisko mediju. Vairāk stāsta Odita Krenberga. Starp priekšlikumiem sabiedrisko mediju finansēšanai, kas šeit Saeimā tiek apspriesti, tiek minēti vairāki. Ka tā būtu kāda fiksēta daļa no valsts budžeta, ka tas varētu būt kāds konkrēts procents no iedzīvotāju ienākuma nodokļa un akcijas nodokļa ieņēmumiem, vai ka tie būtu 0,16% no iekšzemes koprodukta, vai arī, ka tas būtu pilnīgi jauns mediju nodoklis. Sēdes dalībnieku vairums liecas atbalstīt mediju finansējumu piesaisti iekšzemes koproduktam, līdzīgi kā tas ir aizsardzības nozarē. Mēs runājam par summām, kas ir līdz 10 miljoniem gadā, bet kuru ietekme uz valsts drošību ir ļoti, ļoti liela. Iespējams, ka tas ir citās valstīs, bet citas valsts nevar ietekmēt Latvijas lēmumus, kādā veidā rīkoties. Latvija ir autonoma šī gadījumā. Ja? Finanšu ministrs drīzāk pieļauja jauna nodokļa ieviešanu, bet nefinansējuma piesaisti pie IKP, jo Satversmes tiesa atzinusi to var tikai aizsardzības jomā, kur Latvija pilda starptautiskas saistības. Oponenti gan norāda, ka Saeimas juridiskais birojs ir citās domās un ka sabiedrisko mediju loma ir unikāla, jo to atbildības skar visas nozares. Sabiedriskais medijs ir tas, kurš sēdz visu laukumu, un ar to mēs atšķiramies, ka demokrātiski valsts atšķirās no autoritārisma, kur aizsardzībai tiek tērēt arī 10%, bet tas to nepadara par labāku valsti. Tikmēr pie pašreizējā finansēšanas modeļa medija regulāri nonāk situācijā, kad nav iespējams plānot darbus, jo pārāk ilgi nākas gaidīt lēmumus, vai nauda būs vai nē. Latvijas televīzijai pat par 20% samazinot energopatēriņu resursu sadārdzinājumu dēļ papildus vajadzēs vairāk nekā 850 tūkstošus eiro un vēl gandrīz 530 tūkstošus, lai turpinātu atspoguļot Krievijas sāktā kara notikumus Ukrainā. Turklāt LTV raidījumu veidošanai šogad ir par 1,8 miljoniem eiro mazāk nekā pērn. Tam ir ilgtermiņā graujošas sakas, to līdzīgi var pazaudēt profesionāļus, un mēdijas bez profesionāļiem ir tikai rupors. Otrs, protams, ir darbinieki nebūs mierā, ja nebūs atbildes. Viņi sagaida lēmumus. Un arotbiedrība arī atklāti pateica, ka tiek izskatīti jautājumi par streiku. Jā, ir situācija tāda, ka nav ne skaidrības, ne arī risinājumi. Vairāki deputāti mudina lēmumus par akūti nepieciešamajām naudas summām risināt ātrākā tempā. Tas ir stāsts par kultūras ministriju. Kultūras ministrijai jāiesaistās, jo acīm redzot, tas būs jautājums no kultūras ministrijas puses, kā virzīties un rīkoties tālāk. Taču, kad tas būs, skaidrības nav. Vai jūsu vērtējumā tā situācija, ka Latvijas televīzija nav pārliecināta par finansējumu oriģinālu saturam rudenī vēl šajā gadā, vai tā ir pieņemama? Tas nebūtu jautājums man. Līdz šim dokumentu aprite starp ministrijām ir tik lēna, ka, lai gan par kara atspoguļošanas izmaksām kultūras ministrija tika informēta jau maija sākumā un par energoresursu izmaksām vēl agrāk jau 28. aprīlī, tomēr līdz finanšu ministram un deputātiem vēstuli nonākusi tikai tagad. Odita Krenberga, Olavs Pēršavits, Latvijas televīzija.